Čeviņš šeit bija. Labrīt, redz, no. Labi, čeviņš šeit bija. Un redz, no 179. Šī ir piektā epizode. Survival, jā. Survival. Minecraft survival. Un jā. Jā. Atvainojos, ka redz, no nevar dzirdēt, bet no. Neko nevar darīt. Bet drīz jau gan jau varēsim dzirdēt. Būs sataisīts. Tātad šajā epizodē mēs iesim rakties, maybe. Es palielināšu māju. Jā, palielināšu māju. Un jā. Tā kā skatoties. Okay. Tagad es iešu. Nē, es saku man bišķi palielināšu māju. Nē, bet vēl pirms tā es paēdīšu. Tātad es paēdu. Redz, nav nomirst. Jej! Labs sākums! Un jā, jūs tikai nedzirdat redz, nav. Un es gan viņu dzirdu, tikai es jums varu teikt, ko viņš saka, lai viņam nebūtu grūti rakstīt. Čiči puči! Tā. Stājuši tādu stilu, tā kā kaut kādam, jā. Vienkārši tas krūts stils. Šis tā, tas ir dizains. Tas ir vienkārši, Jā. Obligāti rakstat komentāros, ja kas tu arī esi, tikai lūdzu subscribe mums, un tad rakstat komentāros challenge'us, kaut vai tu mums jau esi rakstījis, bet raksti vēl. Dimantu challenge turpinās. Un jā. Visi forši. Labi, es seju rakties. Vai nē, seju dzirst kopu. Vatā. Maybe mums ir kauli. Dimanti. Nē, mums nav kauli. O, man ļoti labi ideja, bet man vajag koku. Es uztaisīšu tad, ka mājai vēl vienu stāvu. Uz leju un uz augšu stāvu, un tad pa labi pa kreisi stāvu vēl. Tā, lai viņa. An, jā, viņas taču tad abas salos. Aizmieru savu. Tā, okei, okay, redz nav uz rokās. Viņam patīk rakties. Un viņš kādu sit. Tad jā, labi. Es tagad skrienu vēl. Nē, pagā. Kaut ko citu man jāizdara. Es negribu ietikt tā līdz tam tam. Līdz laiviņai. Vai ne, līdz džungļiem. Vai. Divi. Trīs. Pieci. Man pietiek laiviņai. Redziet, kāda ekonomija. Tā. Laiva ir. Aiziet. Tad. Es braucu prom. Sveiks, Squidward. Labi. O, kā es braucu. Un kā reiz tamam iet? Labi. Ok. Jep. Reiz tamam ir slime bāli. Okay. Tā. Controls. Good job.
memory cells. Red Snows was shot by skeletons. Viņu nošāva skelijs. Gadās. Un iedomājieties, viņa bija slaimbāle. Oh my god. Vai ne? Es kāpju augšā uz koka. Es tūlīt uzkāpšu. Redziet? Abā. Ātrāk koku. Un šo. Tāpēc. Šādi savācam koku. Tā, es vācu koku. Un kā tev ietrēts nav? Atrad mantas. Skaidrs. Tu kaut zini, kur jāiet, apmēram. Ideāli vienkārši, jo. Tev pavaicas vai zini? Es tev vācu koku. Nu, tu vēl nezini, tu nebija vēl otrajā epizodē, kad mēs filmējām. Un tu laikam viņu vēl neesi redzējis, bet es tur nomiru reizes četras. Un beigās man ļoti, ļoti pavaicas, ka Firelords atrada mans mantas. Tiešām ļoti pavaicas. Bet nu? Ir labi. Evo, Reicinā! Tu uzsprāvi! Aha. Labi, es pajokot, neuzsprāvi. Nopietni. Man beidzās. O, tas tā. Kā tas sauc? Ar zobenu būs ātrāk mazliet. Tā. Tātad. Labi, koks mazliet ir. Es varētu tagad Nē, es neko nedarīšu. Labi, tātad, okei. Es ležu slējā. A, nē, es tomēr tā izdarīšu. Lai man nevajadzētu iet mājās. Es tiesišu crafting table. Paņemšu pickaxe. Izrakšu 8. Tā 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tā. 8 cobblestone, uztaisīšu furnes. Šādi taisās furnes. Apkārt kā kvadrātā stiekmeņi. Tad ar to pašu pickaxe izcepšu iron. Jā, iron cepjās ar pickaxe. Ideāli vienkārši. Viss kārtībā. Labi. Es eju tālāk. Ne, pagaidu. Stop. 1, 2, 3. Un 1, 2. Ir. Tātad. Firelord Phoenix nav šeit. Tāpēc mēs filmējam bez viņa. Piedod Firelord. Bet tas nekas. Wow. Visi atceraties to, ka tas vēl paliek spēkā, ka jūs uzaicināt 5 cilvēkus. Un. Un tad viņi, un tad filmējas ar mums. Jā.
O, jūs redzējāt, kas tur ir? Tā. Atkājās taisa crafting table. Lai te ir crafting table. Šeit būs crafting table. Šeit. Tad krāsainā laiņa. Un aiziet, braucam prom. Nē, vēl nebraucam prom. Vēl nebraucam, vēl jāsacirš koks. Vēl vajag vienu koku sacirst. Jāpamēģina, jāpaspēj. Bruņas man ir, un viss būs ok. Viss būs gūt. Ātrāk. Jau ir nakts. Nakts, jā. You know what I mean. Ok. Tātad. Cērtu koku. Kāpēc nedabūn to koku? Tā. Sacērtu koku. Koku, cērtu koku. Lūdzu, subskraibojiet man. Man tas tiešām ļoti vajadzīgs. Paldies. Redz, man uzgrib, lai jūs arī subskraibot man. Ātra pirkstu kustību, un viņš uzraksta šito smaidīju faršu. Tātad lūdzu 5 laiki, nu lūdzu 5 laikus nākamajam video. Lūdzu cilvēki, tiešām lūdzu. Jep, 5 laikus. 5. epizode, pasaries, kā mēs jau progresējam. Paskaidiet, pirmā epizode, kas bija... Pirmā epizode uzreiz dabūts disks. Viena lieta. Tātad, pirmajā epizodē uztaisīta fermiņa maziņa, tas tā. Un kas tur vēl bija? Pirmā epizode, vienmēr sakot, pats galvenais bija disks. Otrā epizode es atradu pirmos emeraldus. Trešā epizode dimanti. Un... Atvinē. Tā, es braucu mājās. Ex-skelibons. Un jā. Tātārdā. Rakstat pieteikumus uz manu e-pastu optīvam. Ja es sapratu, ka cilvēki nemāk rakstīt YouTube'ā, kaut kādus pieteikumus vai jebko, tad rakstiet manā e-pastā, es jums ierakstīšu linku apakšā. Descriptionā būs links manam e-pastam vai kaut kā tā mans e-pasts. Tā, griežamies! Jā! I will kill you soon. Ok. Tā, mēs turpinām braukt. Es lēcu ārā no savas laivas, kuras sastīsies tāpat. Jā, es uzminēju. Redz nav. Ejam čučēt! Un tātad es izmērīju to. Jā. Tā. Tātad. Redz man nāc. Kur tu esi? Jā, redziet, puiši, redzmās ir brīvs. Viņš ir svobodzin. Labi, redz no nās tiešām, jāiet gulēt. Nakts? Vai tu varētu iziet no servera uz dažām sekundēm?
Labrīt. Labrīt visiem. Hello everyone. Un es turpinu būvēt savu māju. Nevis savu māju, bet mūsu māju. Jo. Ai, es sapratu, kur ir mans koks pie Firelorda. Firelorda Phoenixa. Phoenixa, piedodiet. Firelorda Phoenixa. Visi atceras Firelord Phoenix. Tātad bērni mācāmies Firelords. Phoenix. Firelords. Phoenix. Reds Nose. 1.7.9. Reds Nose. 1.7.9. Blue Nike Blue. Nike Blue. Apakšvitra Nike. Sarkanais snovs. Sarkanais sniegs. Apventais. Labi, visi. Dezrapīvā. Tātad. Jauna štate. Vietiņa. Un jā. Tagad esmu izdomājis vienkārši ļoti smagi saplānojis. Tātad. Tā, okei. Okay. Ir. Un tagad būs... What? Uz leju vai uz augšu, redz, no kā domā taisīt. Ātri, domā, domā, ātri. Uz leju vai uz augšu. Okei. Okei. 1, 2, 3, 4. Dun, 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 dun. Oh. Tā. Saliku crafting tables, darba galdus vai kā viņi saudzas. Un jā. Tātad. Tā. Mazliet nesimetriski. Kas skatīsies? Ok. Mums taisīsim trepīšus. Jā, visi dzirdēs taisa trepīšus. Tā, vēl trepīšus man vajag. Es no tā patīk trepīšu. Redziet, aha. Viņš reklamē tā Igaunijas ar to, što te zinātnes parkoja to te... Foršo vietiņu. Nu, cik nu foršo, bet... Jā. 1, 2, 3, jā, te ir divi. Te ir divi, labi, tur būs trīs. Jā. Tā. Es darīsim šādi. Fire in the hole! Nē, tur nav īstīt. Tātad. Stasīsim kaut kā šādi. Man tāds diezgan smuki izskatās. Tātad. Šādi. O, būs diezgan augsta. Visi tre... Visas trepes izlietošu šam šitiem. O, te būs tāda kā starpīte. Tātad šādi. Cik šeit bija? 1, 2, 3. Tātad 1, 2. Un te būs trešais, tā 1, 2, 3, tad ir atkal 3 bloki, 2 un 3, un tad atkal 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3,
Un vēl viens, divi, trīs. Un beigas. Viens, divi, trīs. Jo. Nezinu, laikam. Diezgan smuki. Nezinu, kā ko. Ah, ideāli. Es tieši tā arī gribēju. Tātad šeit, šeit. Šādi. Lai neviens nenokrīt. Šeit, šeit. Šeit. To. Tad šeit, šeit. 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 Šeit, šeit, šeit. Lūk šādi šeit. Tā pagaidiet. Šeit, šeit. Šeit. Šeit, šeit. Šeit. Tā voku šeit, šeit. Un šeit. Trepīts pabeigtas. Nu jā, kā izskats, tā izskats. Es centos vismaz. Kā tev patīk, Kretsmā? What are you doing? Veiks. Viss ar savu kabuls to mēģini iebāst, jā? Es aprunāšos ar taviem vecākiem. Par tavu uzvedību, jā? Ja? Tu palūdz man te. Tad tev šodien labi jāuzvedz un jāatnes man 50 dimanti. Tā viens, divi. Tā. Jau, es izdomāju, redzināšana nākšā varētu būt galvenā mūsu māja, ne? Tāda būdiņa. Kaut kā. Divstabīga. Laba. A, viss tāds tā ir šeit būdiņa. A, nē, nevajag. Nē, nē. Vēl šeit nē. Citur kaut kā. Šeit, a, nē, mums no tā liekas vispār nevajag māja. Kā māja cilvēkiem? Vēl viens bloks. Tam ir domāts miskast. Varbūt priekš tevis esmu bišķi savādāks. Piedos iekad esmu mazliet savādāks. Redz nav, tu man piedies, es to jautāju. Redz nav atbildi. Oh, no. Labi. Labi, jā. Tā. Un diezgan smags nāk, man tā liekas. Man ļoti patīk baltā. Baltais koks, man tā liekas, ļoti smuki izskatās. Teorēts nav pārstrādātais baltais. Nevis pārstrādātais, bet tāds gaišs, jo. Redz nav? Can you answer me, please? Ko tu neredz? Te nav nekur, bet vienkārši, nezinu, ai, tev nav too many items. No. Tad nekas. Tad 1, 2, 3, 4. Viss jau vienkārši izskrūt. Kā izskrūt? Dīvaini diezgan. Labi. Jūs jau izdomājat, ka tas viss, bet no. Viens. Sorry. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Un šeit. Ah.
Še. Jau. Divi, trīs, četri. Viens, divi, trīs, četri. Tātad, no, viens, divi, trīs, četri. Viens, divi, trīs, četri. Tā. Ok. Tad redz, no, ko dara? Ko dari? Skaidrs, kaut ko jādzīgi jau atradi? Evo, baigi forši. Baigi labi. Evo, kad neko neatradi, baigi forši. Vienkārši. Pat labāk nekā, ka kaut ko atradi. No. O, mums nav šito. Gaismas lāpa tur nav. Tajā vietā, kur es uztaisīju, es ceru, ka neuztaisīsies tur zombiju. Neatdzīvosies vai nu, nezinu, jeb kā jūs gribat. Tātad, jā. Survival mēs taisam katru dienu. Katru dienu survivalam ir jauna epizode. Epizode sērija sauc, kā gribat. Tātad katrā sezonā būs, cik? 10. Jā, 10 sērijas būs katrā sezonā. 10, jā. Jums tas liekas maz vai daudz, bet lai ir vienkārši, lai viss būtu sakārtots playlistos un tā. Jā. Un jā. Tātad taisu. Tā. Es redzu daudz briesmaņas. Un, jā. Creepers! Creepers on the storm. Oglīt? Kādam ir oglīt? Kur man oglīt? Savādāk man te vēdariņš bišķi būbū. Redz, nav savāds oglis. Dabu oglis. Came at me, creeper. Creeper guy. Creeper. Bye bye. Ta. Hey. Šeit. Un šeit. Viena, otra, trešā, ceturtā. Ah. Šari. Diezgan šmuki. Tā. Man tā liekas, mēs šodien esam diezgan daudz ko izdarījuši, vai neredz nav? Jēj! Tā. Ta-ta-ta-ta-ta! Labi. Man tā liekas, 20 minūtes ir pagājušas. Katru epizodu iet apmēram 20 minūtes. Nu, kā jau zinu, 20, 30, 40. Es zinu, jā, Silverfishs arī vienreiz rakos un man nosiktu. Es tur izsitu bloku un tur Silverfish parādījies tieši bloku šitam. Ai, kā tas sauc, es nezinu, bet vienalga. Firelords teica, ka Silverfish parasti tikai pie Ender tiem. Ender bājumiem, ne bājumiem, bet
Un tā mājām Ender, tam lielajam, kur Ender portāls. Un Fredericks teica, ka varbūt kaut kur te tūlumā ir. Labi, bet par to visu nākamajā sērijā. Paldies visiem liekas par skatīšanos. Ar jums bija Blue Nike un Reds no 179. Lūdzu, subskrēbojiet, laikojiet, atstājiet kādus komentus. Un liels paldies par skatīšanos. Atā!